Katrā ziņā nākamajā stāstā pievērsīsimies Rīgas centrā esošajam puķu tirdziņam Sakta, kur kādreiz iedzīvotāji iepirkās, bet tā ir aizvien retāk un retāk. Jo gan iedzīvotāji, gan arī pušu pārdevēji meklē izdevīgāko piedāvājumu. Un par to arī mūsu nākamajā stāstā. Randiņš pie laimes pulksteni jau pēc dažām minūtēm vai jāsteidz uz kādu teātra pirmizrādi vai vienkārši jāapsveic kādu dzimšanas dienā. Visi ceļi ved gar Sakts puķu tirdziņu. Kur jūs man ieteikt ziedus pirkt? Skaistus, lielus, svaigus un varbūt arī labā cenā. Tagad šitajā mirklītī. Varbūt rīt. Rīt? Rīt ejiet uz tirgu droši. Droši uz tirgu. Šit ir tajā Saktā man nepatīk, tāpēc, ka es vienreiz nopirku un viņi bija veci. Kurā vietā tu man ieteikti ziedus nopirkt? Ziedus nopirkt? Pie Saktas? Pēc kādiem kritērijiem tu izvēlies, kur pirkt? Zini kā, tur ir daudz viņas. Tur ir liela izvele un nepārāk dārgi. Salīdzinot cenas bāzēs vai interneta veikalos, ziedus var nopirkt pat par trešdaļu lētāk nekā citās tirdzniecības vietās. Bet vairumā gadījumu uzreiz ir jāpērk vesels iepakojums, piemēram 10 rozes, bet pāriskaitli taču nedrīkst dāvināt. Ja es nopērku Latvijas ziedus, tad viņi ļoti ilgi stāv. Bet ja es nopērku ārzemē, man ir bieži gadījumi, kad nemaz es netieku līdz pasākuma vietai, ka viņi jau ir nobiruši. Tad ir nācies vilties tiešām? Jā, ir ļoti bieži nācies vilties. Bet tagad jūs prasat pārdevējiem? Es neticu, ko viņi saka. Latvijā audzētus ziedus var nopirkt reti. Puķiniekiem krietni izdevīgāk ziedus ir importēt. Griezto ziedu tirgū galvenās ziedu importa valstis ir Holanda, Polija, Kolumbija un Nepāla. Pircēji paliek vairāk, ja mazāk uz ziediem? Katrā ziņā mazāk. Daudz cilvēku iegādājās ziedus katrā ziņā bāzēs. Ar to jārēķinās, kā saka, jo tur arī ir lētāk. Pastāv iespēja, ka Sakts puķu tirdziņā ziedus vairs nevarēs nopirkt. No 30 tirdzniecības vietām 5 jau ir bankrutējušas. Kas ir šis ankurs, kas liek logā izkārt zīmi iznomā? Šitā autostāvvieta mums atņēma apmēram 30% no klientiem, jo šodien, varētu teikt, tā autobraucējs iepērkās pa 15 latiem, pa kājām gājējs pa 5 latiem. Piebrauc autobraucējs ar acīm nopērk ziedus, ierauga, nopērk un aizbrauc. Un tas ir viss. Un ja viņš nevar tā, tad viņš atrod citu vietu, kā saka, kur tā var. Pretī tirdziņam ir stāvvieta, kas ir paredzēta tikai ar valsts kancelejas atļaujām, kas bloķē šo pieeju. Ērta piekļūšana ir viens no faktoriem, kas ietekmē klientu piesaisti. Kas ir tas, kā jūs piesaistat klientus? Vislabākā reklāma mums ir puķu puika. Tāpat kā pircējiem ir savs viedoklis, kur labāk iegādāties ziedus, tā arī puķu tirgotājiem. Katram ir savs redzējums par tirkus iespējām. Ja pat Sakts puķinieki ir satraukt par klientu piesaisti, tas nozīmē, ka katram tirgotājam ātri ir jāspēj pielāgoties pircēju vēlmēm. Vai gadiem ejot arī Sakta ir mainījusies, vai viņi iet pretī pircējiem ar kaut kādām inovatīvām idejām, kā vispār piedāvāt? Nē, nu redzat, kas man liekas, ka viņi neiet pretī, tāpēc, ka, piemēram, tagad vairs nav modē pušķi, ja viņi joprojām viņus piedāvā. Praktiski visā pasaulē jau tagad atkal mēs esam aizgājuši atpakaļ pēc viena ziedu, pēc trījiem kātos, ja nevis tie pušķi, kur ir salikts, ne tas, kas, piemēram, nu, man patiktu, kas ir salikts. Jā, viņi saliek pēc savas gribēšanas, viņi nezina puķu valodu. Saktas ziedu tirgus ir viens no Rīgas simboliem, bet kas Saktai atvadīs vecos labos laikus? Iespējams ir vairāk jāatbalsta vietējie ziedu audzētāji. Klientus varētu piesaistīt, ja tirgot Latvijā audzētu ziedus. Puķu jautājums svarīgs arī ir man, kad es cenšos iepriecināt kādu sev tuvo un mīļo. Tiesa gan, es parasti puķis izvēlos vairāk skatoties no pārdevēja, kurš man patīk pie tā pērku. Nu, bet jāreiz tas Sakts puķu tirdziņš ir tāda Rīgas sejas daļa, tad kāpēc tam tiešām nekļūt par riktīgu Rīgas vizītkarti, kur gan mēs paši, gan ārzemnieki skatītos, cik skaistus ziedus mēs te tirgojam, cik skaistus puķu kompozīcijas mūsu floristi veido. Vai puķu tirdziņš Sakta varētu būt Rīgas seja? To mēs atstāsim vērtēt jums un droši rakstiet mums uz e-pastu 4istabas@ltv.lv
vai zvaniet 25644444, kā arī ļoti gaidām jūsu vēstules rokrakstā. Sūtiet uz adresi Zaķisalas krastmala 3, Rīga, ar norādi raidījums 4 istabas.